sveikīsim, mēs filmēsim Starbucks uzvēlēs, tak man vēl nīvildīt! Yeah! Labi, tūlīt būs nakts, un iesim atkal. Jā, un mēs iesim atkal kauties ar... ar tiem zombijiem un krītiem un visu karo. Kā tu sāki runāt uzreiz tie, tas ten lietus apstājās. Epic. Oh, fuck it. Es būtu dievs! It's so epic! Aie! Labi, jāņem zobens, un jau jāgatavoju. Es sevi dzirdu. Ha? Es sevi dzirdu. Ha? Abi, ejam. Ejam. Nē, vēl rokas, ja viņa nespelnosies. Labi, labi. Jānovēro savu mazu lodziņu. Viņi slēp. O, jau spaiders parādījās. Un zombijs, un spaiders. Un vajag ātri. Sadosim pamatīt. Svaiga vūl. O, grīz! Give me your strength. Ai, bitch. Ups. Nē! Kāpēc viss viet? Nē! Kā vajag šitos mūrīšus apkārt? Nu labi, labi, mēs gaidīsim, kamēr viņi paši atkārt. Nu, es uzbūvēšu tur mūrīti, ja būtu un kabuls, to un es pats ir tīšu. Tādēļ, te nekas nenotiek, kamēr es šeit... Paskaties, Endermana nav, ja būs, es skriešu viņam pamūtu sodot. Jā, zombijs. Viņš mani singlī plāra reizi novāca, tā kad man bija diamonds. Atriepības garš. Viņš zombijs nāk. Satošu pamūtīņam arī. Nē, nē, nesīt viņu, nē, nesīt, lai viņš šeit ienāk. Viņš šeit ienāk, nē, iekš. Nē, sadošu pamūtī, kā pateicu. Kā pateicu, es pamūtu sadošu. Es to laikam oh nesīt man, un... Iedo man rotten flesh. Ņem, ņem, ēd. Tikai nerunā glupības pēc tam. Vai vēl kabūs tam? Viņi ir māk! Ā, tu mani čut neatstāji ārā. Vai, you're doing this to me, why? I tu nos rokas nosvīdušas. Skeleton? Nu to vajag atstāt saldajā mēdienam, jo mums vajag bone meal. We need bone meal! Jā. O, oh, creepers. Davai viņas dauzi. Nē, ej, bet neuzspridzina atkal viņu. Labaka creepers. Varbūt creeper baby. Oh, nē, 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 nē! Esi ciet durvis. Pamat sadošu. No augšas. Nē, nu ko tu izdarīji? Fail! Nu ko tu? Es domāju, ka taisi ar durvis! Var vaļā! Atstāšu tevi. O, oh, fuck! No aizmuguras sadošu pamūtī. Palīgā ar dabūju bultu. Oh. Ā, vēl viens tur ir sev atpakaļ. Vienu bultu dabūju. Varēs lociņu uztaisīt. Piebūvēšu mūrīti. Kēlēt, atšerpu. Ejam prom. Man viena... What the fuck? Kas par nāk? Es tev zobenu atstāju. Es tev cobblestone savācu. Stulbais skelets, kurš viņam tik stipri šāviens, tas nav iespējams. Impossible. Ej, tu nosti. Man kauns par tevi. Tak viņi baigi stipri, tā kad iešu sejiņā, tad ļoti sāpan zilumi parādā. O, skeletets, es eju viņu tauzīju. Nu, ej gan. Jā, viņš nāk. Es no malas noskatīšos. Kas bars? Kāpēc viņš... Kāpēc viņš pa... Ā, viņš nolēca. Nē, nu stulbi. Pareizi. Viņas ir super izauga. Mums kaktus. Pā, man jāizvar viena mapīte. Tā. Kaktus ar to izauga. Sugar. It's awesome! Reaper spawnojas. Die, bitch! Ha, atāk, Reaperč nokrita. Nabadziņš. Jā, nabadziņš. M-
Mēs sākām no nieka laukumiņa, tagad mēs jau ar mobiem cīnāmies. Hell yeah! Attīstība! No homo sapiens līdz kaut kā līdz monitoriem. Kā vēsturē. Spider! I love spiders! Savu to palīgā. Oh my god! Es piebūvēšu, apaga man vai galva kā būs. Yes, divi stringi. Stringi? Nevaru, viņi rozā stringi. Tas būvā šal sienas. Tā ir mūsu Bob arēna. Endermenus vai grūst nos, jo tāpat mums nav ko darīt ar Ender Pearl. Jā. Kad no stūba melona izaugs? Es novēmušu, lai spaunu. Es jau nodo... O, skelets! Palīk kā skrīpers tu parādi. Ā, kāpēc skeleti iet uz sāniem? Viņi ko, stulbi? Nu reāli viņi stulbi, viņi kad tev uzrok, viņi staigā pa sāniem. Reāli stulbi. Nu viņi rota un flešgaņu sādās. Jā. Saka, piedzērās. O, spider! Spiders? Chicken. Nu, kāpēc es ņem iesist nevaru? Nu. Yes, vēl viens. I'm going to help you. Es sataisīšu vūl, drustiņu. Esi gan atstāj tos ten varētu lokiem, un tad no skeletiem savāk bultiņas, un tad sašaut sejā visiem, un mēs esam. Kad arī mums, o, vēl spaideri. Spaidās! Čekam! Oh my gosh, I'm gonna die! Nu bēdz atpakaļ! Viena sirstiņa! Es tevi pārvietošu! Kas te notiek? O, divi skeleti! Labi, es kroči lecu no pasaules. Kroči. Ceru, kad nekas nebija rokās. Sāda, kas tevi piekautu. Tā jau tālāk tīnīties. Tā... 4×6 tie būs 18. Matemātika. Vēl vienu liekas. Power of matemātika! Čau, skeletne, nāc, esi labs puika, nāc. O, nu atkal kā lauks nokrita. Kā es viņu skanīšu? Vajag mums to ten ciemu apkārt uzbūvēt. Jā, kaut kāds reāli lohi. Kā tu arī lamāties uz nabaga skeletiem? Viņi jau ir gana cietuši. Kāpēc tā viņi ir skeleti? Jo Evil DHP ir vainīgs. Es... Tāpēc ir mans vārds Evil DHP. Es loku sataisīšu. Nu sataisi gan. O, ir. Tagad vulu sataisi. Jā, padzerās kola laikam. Sādāk izsaltīt. I'm hungry, thirsty. No tādā skaļu... Kaula, the best thing in the world. Tā, mums varētu... Mums varbūt vajadzētu kaut ko lejā sataisīt. Not go to scrapbooking. Fuck off! Wool! Piemēram, apakšā tā kā būdiņu, kur mums nakšņots būta un tam līdzīgi. Look what I have! Tu paskaties mani rokā. Kas te notiek? Kas pateicu, kas te notiek? Man tak pagaidām neg. Es uzbūvēšu tur tādu mūrīdī. Nesaprot, kāpēc tu šeit uzcēli tādu mūrīdī. Mums nevajag. O, labi vajag. Vajag gan! Visi tu vēlāk. O, gan vajag gan. Nē, paskriet. Fail!
Apvēmu tie ar kobulstonu. Es dejoju, alelalala. Tā netikt atpakaļ, slēdzu šo vietu. Nē. Tā kur tu bazudi? Closed for business. Ach, jūs. Ā, tu var, tas nav joka bija. Labi, labi. O, sev aizveru. Thank you. Tālāk pašam. Ne tā tu ver. Paldies. O, drīz meloni izjauk. Drīz es nomenu. Un tad būs ņam, ņam. Nāk. Piekš kam kaktusus vajag? Ā. Zini ti. Flūnīvā līdži. No. Forever, ā. Paņemšu mūdam pikaks. Ej, baga, taču mēs varam sataisīt, nu, unlimited water source, vai kā viņi tur sauc. Kas to sauc? Nu, ka ūdens nekad nebeidzas. We don't need that shit. Jā, mums vajag automātisko kaktusu fermu. A kaktusiem tak nē, gūdeni. Kur tu esi redzējis, ka tūkstnesi kaktusiem vai gūdeni? Automātiskā fermai. Nu, bet, nu, bet kaktusi var padzerties paši no sevis. Ar kaktus džiūs. Kaktus džiūs. Delicious. Kaktus džiūs! In my pocket. Game job on the body have. Yes! Tev tiešām viņi patīk? Nu, arī patīk. Viņi baigi bieži liek video. Jā, katru dienu. Game jam nebari hā. Mums vajag sataisīt koku ielaju. Sataisīt? O, koks izauga kāreiz. Koks. Kāreiz izauga, pateicu par koku. It's a miracle. This is heaven. Ceru, kaut viens izkrita. Izkrita? Ha? Sapnīgs izkrita? Nē. Nesi, pagaidi. O, dabūju vienu. Ā, nē, viņš nokrita. Ā, nē, vokur ir. Ā, fo, yes. Ieliec čestā. Ā, man vēl divi ir. Nos vienu iestādi un divi čestā. Sās tāpēcīt. Fo, domā, tu raudās. Raudās, ka nebūs samplinga. Labi, sev turpināt dzīvot. Ā, vokur skeleten. Skeleten arm? Redzi viņu? Nē, tev arī gluki sāk. Rotten flesh. Nedrīkst ēst mājās. Jā. It's evil, like evil teach, only more evil. Es ātrāk par te. Tu, pārkārš. Es gan ātrāk. Kā es pauzu? Jā, kur tu pazūdi? Ā, reku. Jā, tais atkal vūdien pikieks, jo nav kobulstone. Ir tev kobulstone? Nav. A kurš bija vainīgs, ja tu visus izliki? Nu, bet tev jau, tev tava ideja bija par to stulbā. Mērīti pēdiņās. Nu, bet tā ir visizdevīgāk mobosīs, viņa nekritīt. Tāpat Endermans visu salauzīs vai Creepers. Endermans Creeper aizsviedīs aiz mūrīšu un uzsprāksies. Endermanam tā garas rokas. Un kājas. Un baltas acīs, like hero brain. Un mute. Un mute. Jā, kā atver mute? Jā, nu. Tu man esi tie kaktus. Arži, did you do that? Stop! Es to izdarīju. Labi.